mēs jau strādājam vairāk kā 12 gadus ļoti aktīvi, ja, un ir izdarīts ļoti daudz, un arī par to esošo šo te reformu, ja, kas ir, nu, komerctiesu specializācija. Arī par to ir ļoti daudz pēdējā laikā diskutēts, ja, un ļoti novērtējam tieslietu ministrijas ar ieguldījumu, nu, galvenokārt, vai ne, saistībā ar šīs idejas virzību uz priekšu. Gribu arī akcentēt, ka lielākā daļa pasaules valstu ekonomiski attīstīto ir izlēmušas, ja, un ir ieviesušas šādu vai citādu komerclietu izskatīšanas specializāciju, un tas ir nesis rezultātus, un līdz ar to, nu, arī Latvijā tam nevajadzētu izpalikt. Tas jau nav tikai komerclietu specializācija, ja, tā ir kopējā tāda, nu, profesionalitāte, attieksme, tiesību piemērošanā, ja, un tas nav tikai tiesas, ko mēs vēl vēlētos uzsvērt no ārvalstu investoru padomes, ka mēs pozitīvi vērtējam Latvijas Republikas ģenerāla prokuratūras šīto jauno iniciatīvu pie valsts ieņēmuma dienesta vai zināmā integrācijā ar to veidot specializēto nodokļu un muitas lietu prokuratūru. Ja? Lūk, arī tas ir šis te specializācijas virziens. Un to liecina pieredze. Tur, kur ir specializācija, tur, kur ir profesionalitāte, tur tādi, nu, patīkami, bet ļoti nepieciešami blakus efekti, kā procesa efektivitāte un arī ātrums un kvalitāte neizpaliek. Šobrīd ir pieņemts, jā, tas bija politisks lēmums veidot ekonomisko lietu tiesu Latvijā. Tagad gaidam izpildījumu no valsts. Arī nav varbūt jādomā, ka jau pirmajā dienā, ja, viss notiks ļoti raiti un gludi, bet pats galvenais ir tiešām, nu, tas virziens, ja, un arī apmācības, un ne tikai apmācības, bet dalīšanās ar pieredzi. Šobrīd komerclietās un saimnieciskajās lietās strīdos iesaistītās naudas summas apjoms Latvijā pārsniedz 2 miljardus eiro. Un lūk ir tā cerība, kad arī šī te tiesu specializācija, prokuratūras specializācija un arī visas tiesība aizsardzības sistēmas specializācija ātrāk tiks ar šiem strīdiem galā, lai šī nauda atgriežas apritē, vai ja tā ir noziedzīgi iegūt līdzekļi, šai naudai ir jābūt valsts kasē, ja tā ir tiesiska nauda, tā ir jāatgriežas apritē, savukārt, nu, arī ja tā ir cietušajiem pienākas, tad tai naudai jābūt cietušo kabatās. Tas, ko arī ārvalstu investoru padomu vēlas uzsvert, ir tieši šī te, nu, kompetences un pieredzes apmaiņa tādās lietās, kā, nu, es tikai tā no galvas varu nosaukt, tā ir varbūt apdrošināšana, fondi, investīciju aizsardzības lietas, korporatīvā pārvaldība, uzņēmuma atbilstīga darbība, ja, koncernu likums, restruktūrizācijas, kas varbūt tagad arī pēc Covid svarīgi būs kvalitatīvi tiesiskās aizsardzības procesi, kas tiek virzīti uz uzņēmumu atveseļošanu, nevis darbības izbeigšanu. Lūk, nu, un ir cerība, ka tieši lūk šīs te specializētās kompetences tiesas arī efektīvāk un raitāk tiks arī ar šīm lietu kategorijām galā.